Atbildīgās Latvijas iestādes rūpīgi seko līdzi notikuma attīstībai Krievijā, izvērtē situāciju un nepieciešamos papildu drošības pasākumus. Ārlietu ministrija atkārtot aicina Latvijas valsts piedarīgos neapmeklēt Krieviju un Baltkrieviju un tos, kuri atrodas pamest šīs valsts pēc iespējas ātrāk. Un šajā rītā esam arī sazvanījušies ar Ārlietu ministru Edgaru Rinkeviču. Labrīt! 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 Pēdējā gada, pēdējo mēnešu laikā Ārlietu ministrija vairāk kārt aicinājusi Latvijas valsts piedarīgos nedoties uz Krieviju un Baltkrieviju vai doties no turienes prom. Vai ir precīzi vai vismaz aptuveni dati par to, cik daudz valsts piedarīgo šajās valstīs varētu būt un vai ir kāda redzama aktivitāte vispār pēc iepriekšējiem un šiem ministrijas aicinājumiem? Ne, tādu ļoti precīzi datu mums nav, jo faktiski, ja Latvijas valsts piedarīgais nereģistrējās kancelārajā reģistrā, vienkārši dodās vienalga 5-7 dienu braucienā vai pāris mēnešu braucienā. Mēs īsti nezinām, cik un kādā statusā mūsu valsts piedarīgie tur atrodas. Nu, mēs zinām, ka attiecībā uz Baltkrieviju, un faktiski Baltkrievijā ir vairāk tādu gadījumu, kad valsts piedarīgie dodas attiecībā uz Baltkrieviju vēl iespējākā Lukašenko izsludinātais bezvīzu režīms un ir kaut kādi Baltkrievijas robežsardzes dati, kas rāda, ka tie ir vairāki tūkstoši, līdz desmitiem tūkstoši, kas pusotra gada laikā ir apmeklējuši Baltkrieviju. Bet mēs konsekventi aicinām un arī izmantošu atkal šo interviju, lai vēlreiz aicinātu valsts piedarīgos nebraukt ne uz Krieviju, ne uz Baltkrievija vai tos, kas tur uzturās, tomēr šis valsts pamest tur nav droši. Ja mēs runājam par tiem cilvēkiem, kuri atrodas šajās valstīs un varbūt tiešām pēc šiem pēdējiem arī jūsu aicinājumiem tiešām nolēma, ka ir brīdis doties projām un atgriezties Latvijā, kāda ir tā pareizākā rīcība cilvēkiem vienkāršiem pašu spēkiem, līdzīgi kā ieradušies arī jābrauc atpakaļ uz Latviju vai drošības pēc ir vērts kaut kā informēt Ārlietu ministriju vai pa kaut kādiem citādiem kanāliem dot ziņu, ka jā, šajā brīdī viņi plāno atgriezties? Nu, protams, ka tad brīdī, ja cilvēks ir pieņēmis lēmumu atgriezties, viņam būtu jāsameklē vienalga vai gaisa transports caur kādu trešo valsti, jo tieši savios attieksmes ar Eiropas Savienību gan Krievijai, gan Baltkrievijai nav, vai ir iespēja braukt arī pa savu zemi šķērsot Latvijas, Krievijas vai Latvijas, Baltkrievijas robežu. Ja, protams, ir kāda nepieciešama konsulārā palīdzība, tad vienmēr var vēsties gan vēstniecībā Maskavā, gan konsulātā Viķepskā vai arī vēstniecībā Minskā informēt. Bet nu, pamatā, protams, ka šobrīd nu, nekāda veida kaut kāds evakuācijas vai kas nav iespējams, bet nu, jāsaka, ka mēs ļoti konsekventi un ilgi esam brīdinājuši Latvijas valsts piedarīgos tad nedoties, jo mūsu iespējas kaut kādā veidā palīdzēt cilvēkiem šajās divās valstīs ir ļoti ierobežots. Kā jā, lielā mērā ir jāpaļaujās uz pašu spēkiem, lai izkļūtu ārā no šiem valstīm. Jā, ja vēl runājam par sestdienu un piektdienu notikumiem, Prigožina vagneriešu gājienu uz Maskavu, kā zināms, tas tika apturēts un bija salīdzinoši īsa rezonans, protams, liela arī spekulācijas daudz gan tajā laikā, gan arī šobrīd nu, pat labam oficiāli nav zināms, kur atrodas Prigožins. Maskava apgalvo, ka ir devies uz Baltkrieviju. Kādi šobrīd ir scenāriji tālāk? Vērtējot arī Latvijas pozīcijas un drošības mūsu situāciju, kas vai kas ir mainījies mūsu valsts drošībā un kā šobrīd norit atbildīgo struktūru koordinēt sadarbību arī sadarbību ar sabiedrotajiem? Šobrīd, kā mēs arī to teicām, 24. jūnijā gan valsts un ministra prezidenti, gan kolēģi iekšlietu un aizsardzības ministri, un es to varu atkārtot tiešu draudu vai risku Latvijai nav. Mūsu drošībā ir tāds tieši apdraudējums nav. Mēs šobrīd turpinām, un mēs faktiski jau no 23. jūnija vakara un visu šo laiku esam ciešā kontaktā ar mūsu sabiedrotajiem NATO un partneriem Eiropas Savienībā turpinām analizēt situāciju. Ir ļoti daudz neskaidrība, ir ļoti daudz nezināmā, un es domāju, ka daudz lietas kļūs zināms tuvāko dienu, ja ne nedēļu laikā, un tad varbūt būs skaidrāk iezīmējies. Ko tad tas īsti nozīmē pašai Krievijai, Krievijas agresijai Ukrainā un, protams, arī kaimiņu valstu drošībai. Bet ir trīs lietas, kas mums ir jādara neatkarīgi no tā, kāda būs šī
situācijas attīstību un analīzes sekas. Pirmais mājas darbs neapšaubām austrumu robežu stiprināšana. Un tas nav tikai jautājums par žogu, kā daudz iedomājās, ka tas notrisinās pilnīgi visas problēmas. Žogs ir tikai viens elements. Tā ir video novērošana, tā ir koordinēta iekšlietu un aizsardzības ministrija rīcība. Otra lieta, kā jūs zināt, tad mums jau Madrīdas samitā ir pieņemta lēmumi, ka NATO spēki tiks pastiprināti Baltijas valstīs, tas ir Latvijā, bet tas ir arī mūsu pašu lielais mājas darbs attīstīt militāru infrastruktūru. Un te es runāju, protams, par vienu no lielajiem projektiem Sēlijas poligonu. Es domāju, ka tas, ka Saeima pieņēma to lēmumu un balsot par likumu, ir ļoti pareizi un atbalstām. Un, protams, dīvaini mazliet bija, kur ne dīvaini, bet tomēr interesanti bija pavērot kādu teikmi tādā. Dezinformācija un propaganda atcēlās pret šī poligona attīstība. Tas ir tas otrais mājasdarbs, kas mums ir jāizdara. Un trešā lieta, protams, nu, tā ir investīcija, finansiāla investīcija un arī personāla investīcija mūsu drošībā, gan iekšlietu, gan aizsardzības struktūrās, gan valsts drošības iestādēs. Tā kapacitāte ir jāstiprina, jo nekas uz labo pusi tuvāko gadu laikā nemainīsies. Lai kāds būtu attīstības scenārijas Krievijā, mums ir jārēķinās ar to, ka tā situācija būs sarežģīta, mums ir jābūt modriem. Jā, sakām lielu paldies gan par šiem te iezīmētajiem būtiskajiem mājas darbiem, gan arī par sarunu kopumā. Lai veiksmīgi dienu. Paldies, paldies par sarunu. Ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs šorīt mums pievienojas.